Vecāki laimīgi smaida, redzot, kā viņu skaisti sapucētās atvases rūķu krustmāmiņas pavadībā ienāk svinību zālē. Mazajiem šī ir svētku diena, kas noteikti paliks atmiņā uz ilgiem laikiem, jo šī ir svētka bērnībai. Kad ģimenē piedzims bērniņš, jaunie vecāki savai atvasītē izvēlas krustvecākus parasti no radu vai draugu pulka, un tad ir vairākas iespējas to nokārtot oficiāli – nokrustīt bērniņu baznīcā, latviskās tradīcijās rīkot krustabas vai svinēt bērnības svētkus. Bērnības svētkos mēs esam tāpēc, lai nosvinātu to mazo brītiņu, kad bērns dzīvo tur, kur mums katram gribas laiku pa laiciņam atgriezties, un jo vecāki kļūstam, jo biežāk mūsu atmiņas aizved mūs pa bērnu dienu ceļiņiem. Bērnības svētki bija padomju laikos radusies alternatīva kristībām baznīcā, un līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu šī svētku svinēšanas tradīcija pieklusa, bet no arvien vairāk jauno ģimeņu par tiem sāk interesēties. Noteikti tāpēc, ka pašai tādi nav bijuši krustvecāki, un šobrīd ir tā, kad ir tāda reize, kad ir abiem bērniem krustvecāki, un tāda iespēja jāizmanto. Emocionāls un aizkustinošs brīdis bija savu vecvecāku samīļošana, jo labu vārdu un mīlestības nekad nav par daudz. Et visas rūķu būšanas, et krusta māmiņas ziņā, savs ir stiņa, vai ir stiņšmas, nāks apmīļos, apmīļos to viņa. Kad gana dejots, rūķa taustiņa pavadījumā bērni un pieaugušie ar lielu sajūsmu sagaidīja mazo rūķa Kikī. Vai tad te jau viss ir sācies? Nu kā tad, kur tu biji? Es te jau apskatījos apkārt, ko te jauki izskatās. Gan jau, ka bija bezpienmaizīts garšīgās ēst. Nē, bezpienmaizīts vēl ēst. Es izskrēju gan lielus visi sācis rīkums. Bet tagad es esmu klāt un saku visiem labdien! Pasākums bija interesants un krāšiņs. Rūķis atceros no savas bērnības. Patika. Ļoti labi man patika, interesants pasākums bija. Ties rūķu priekšnesums un visvairāk patika man mazais rūķīts. Bērnības svētkos centrālajā vietā atrodas šūpoles, kurām šajā dienā ir svarīga nozīme. Kad pati rūķu krustmāmiņa mazos uz šūpošanu ir iedrošinājusi, tālāk to dara krustvecāki. Neliec mani krustmāmiņa bez zietiņa šūpolēs! Oficiāls krustvecāku paraksts, kas apliecina, ka ar šo dienu viņa kļūst par svētku gaviļnieka, bērnu uzticamajiem draugiem un padomdevējiem. Dāvanas, ziedi un prieka mirdzums gan bērnu, gan pieaugušo acīs. Par pasākumu kuplo dalībnieku skaitu patiesi ir pārsteigts Krundzes novada dzimtsargs nodaļas vadītāja Dace Grāveli, kurš šo svētku rīko pēc vecāku iniciatīvas. Es esmu ļoti apmierināta, varētu teikt par kaut kādiem 100%, tāpēc ka tik daudz bērnu, es domāju, ka nebija plānota. Man ir prieks, tas taču ir labi sagādāt citiem prieku. Es tā gribu cerēt, ka tā varētu būt tradīcija. Tā izskatās un izklausās, jo, diemžēl, man nācās dažiem vecākiem atteikt, kas zvanīja tikai vakar, bet dāvaniņas tiek gatavotas speciāli katram bērniņam. Visi pasmaidam visi! Nemanot svētku svinīgā daļa beidzās. Vēl tikai jānofotografējās atmiņai visiem dalībniekiem kopā, lai vēlāk pēc gadiem, lūkojoties uz šeit tapušo fotogrāfiju, atkal atcerētos bērnības svētku dienas sajūtas. Aivi Temerberg, Olas Peršavicis, Krundzes televīzija.